Apsūdzēto solis arī šodien ir tukšs. Vladimirs Vaškevičs tiesu namā nav bijis 10 gadus. Bez viņa klātbūtnes Rīgas pilsētas tiesā šodien nolasīs spriedumu. Tiesa nosprieda. Vladimiru Vaškeviču atzīt par vainīgu noziedzīgu nodarījumu izdarīšanā. Vladimirs Vaškevičs par muitas ekspertu sāka strādāt 1988. Gadā un aptuveni 10 gadu laikā, kāpjot pa karjeras kāpnēm, kļuva par muitas krimināla pārvaldes priekšnieku. Par Vaškeviča darbībām ziņu dienests ziņojas vairākkārt, bet arhīvi jāmeklē starp digitalizētajām kasetēm. 2007. Gadā eksplodēja viņa auto, kur aizmugurē tika detonētas sprākstvielas. Izskanēja versijas par mēģinājumiem amatpersonu ietekmēt. Vēlāk, 2011. Gada ziemā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas viņu aizturēja aizdomās par kukaļa došanu toreizējam valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldes direktoram Tālim Kravalim, lai ieņēmumu dienests neveiktu pārbaudes pret personām un uzņēmumiem. Viņu atbrīvoja pret drošības naudu un drīz vien viņš ar tiesas atļauju devās uz Austriju ārstēties. Kopš tā brīža tiesu zālē viņš vairs nav atgriezies. Tiesa lūdza viņu izdot, bet lūgumi tika noraidīti. Pēc 13 gadu tiesāšanās šodien pirmās instances tiesa spriedumā viņam piemēroja šādus sodus. Brīvības atņemšana uz 6 gadiem, konfiscējot 7400 latus, 12600 eiro un 270 dolārus. Pēc sprieduma stāšanās spēkā konfiscējot arī 53000 eiro, kas glabājas ģenerāla prokuratūras pierādījumu glabātuvē. Tiesnesis parakstu visu gadu. Spriedums skaidrs. Pārsūdzības kārtības skaidrs. Aizstāvībai pārsūdzības kārtība arī ir skaidra, un advokāts norāda, ka visticamāk to izmantos. Es domāju, ka visticamākais, ka spriedums tiks pārsūdzēts. Kur pašlaik atrodas Vaškevičs? Nu, man nav notikusi nekāda saziņa pēdējo 3 gadu laikā. Protams, ar ģimenes locekļiem es esmu kontaktējies. Nu, mēs turpinām pildīt savu profesionālo pienākumu. Kas tad maksā par jūsu pienākumiem? Nu, tas, laikās saka, paliek tāds profesionāls jautājums. Jā. Par vairāk nekā 10 gadus ilgo tiesas procesu jautājām arī tiesnesim. Viesturs Gaidu Kēvičs norāda, ka sākotnēji lietu skatīja apgabaltiesā, tad nodeva Rīgas pilsētas tiesai. Procesa laikā mainījās arī tiesas sastāvs. Tiesnesis izceļ audio ierakstus, kurus klausījās vairāk nekā 4 sēdēs, un tie bija stundām gari sarunu ieraksti par kukuļdošanu. Process kļuva ātrāks, kad tika lemts lietu skatīt bez apsūdzētā. Viens no iemesliem, protams, bija tas, ka pats apsūdzētais atradās ārzemē. Sākumā viņš atradās Austrijā, tika veikti vairāki tiesiskās palīdzības lūgumi, lai apsūdzēto varētu nogādāt uz Latviju, taču Austrija atteica. Bet kur tagad viņš atrodas un vai iespējams, ka sodu tā arī neizcietīs? Lietā ir uziņa par to, ka Krievijā viņš ir bēgļa statusā un līdz ar to nekāda izdošana Latvijā nav iespējama, protams. Prokurors saka, ka pašlaik operacionālās darbības gan nav plānots, bet valstu reģistros viņš uzrādīsies kā meklēšanā esošs. Viņš tiks tātad meklēts un līdz brīdim, kamēr tiks atrasts, un nu, līdz šim tas nav izdevies, un tad redzēsim tālāk, kā mums veiksies. Pilns tiesas spriedums būs pieejams aiznākamnedēļ. Pēc tā publicēšanas tiks dotas 10 dienas, lai to pārsūdzētu. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.